Re, viss ēters ir te! Kā ziņots iepriekš, ņemot vērā straujo COVID-19 saslimstības pieaugumu, Latvijā līdz 11. janvārim ieviest ārkārtējā situācija, savukārt līdz 15. novembrim stingri ierobežojumi, jeb tā sauktājas lockdowns, kas paredz, ka nenoteikti nekādi pasākumi, atvērt vien pirmās nepieciešamības preču veikalu un skolēniem pagarnāts rudens brīvlaiks, protams, arī citi ierobežojumi. Kultūras procesi klātienē pat labam nenotiek, bet ar kādiem palīdzības mehānismiem šajā laikā var rēķināties nozarē strādājošiem. Par to šeit plašāk mēs vaicāsim kultūras ministram Nārim Funtonam. Labrīt. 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 Vispirms gan mēs gribētu par vakcināciju parunāt ļoti svarīgi, tikko arī ar Līgu Kozlovsku runājām, un tas, ko viņa atkal kārtējo reizi uzsvēra, arī no tiem, kas ārstējas mājās. Nu, vakcinētie ir niecīga daļiņa un paši arī tiek galā, nu, un savukārt ar nevakcinētajiem, protams, ir problēmas un gana daudz. Nopietns jautājums par krievalodīgo cilvēku iedzīvotāju atsaucību uz vakcināciju. Pēdējā laikā arvien vairāk tiek aktualizēts tas, ka ar viņiem nav runāts, viņi nav sasniegti, viņi nav uzrunāti. Un lielā mērā to arī redz, ka gana daudz tieši krievalodīgo ir slimnīcās kā pacienti. Būtisks jautājums. Dažādas idejas ir bijušas sūtīt vēstuli divās valodās, avīzi divās valodās. Nekas no tā nav izdarīts, bet sakiet lūdzu, vai jūs atbalstat, kā tad krievalodīgie iedzīvotāji tiktu īpaši uzrunāt, piemēram, ar šo te vēstuli izsūtīto krievalodā? Jā, paldies par jautājumu. Un es droši vien ieteiktu vispirms šo jautājumu nesašaurināt līdz Latvijai, nesašaurināt līdz vienai konkrētai valodai, vispirms paskatīties uz to plašākā kontekstā, proti Austrumeiropas kontekstā. Šis ir postpadomju mantojums, šis zemā vakcinācijas aptver ir postpadomju mantojums, ar ko saskaras te jau visas Austrumeiropas valsts, tostarp arī Latvija. Un paskatoties vēl vairāk uz Austrumiem, mēs šo situāciju redzam vēl drūmāk. Tā kā es nedomāju, ka galvenais iemesls, kādēļ šobrīd slimnīcās nonāk krievu valodā runājoši seniori, būtu tikai valodas jautājums. Ja tas būtu tikai valodas jautājums, tas, protams, mums būtu jādara, jo šinī mirklī tādā bezmaz kara situācijā mēģināt kādu pāraudzināt vai kaut kā tamlīdzīgi nebūtu tas īstais brīdis, tam es piekristu. Taču atļaujiet man palikt pie savu viedokļu, es joprojām esmu skeptisks, kas šāds solis dotu jūtamu rezultātu, jo iemesli, kādēļ šīs personas nevakcinējas, ir daudz plašāk nekā vienas vai otras valodas lietojums. Ja mēs runātu tādos praktiskos soļos, tas, ko es atbalstītu, būtu konkrēta jau rīcība, konkrēts modelis, ko mēs ar šo vēstuli vai uzrunu nevalsts valodā piedāvātu. Es nevēlētos, lai mēs šo pārvēršam tikai tādā formālā pasākumā, kur kaut kādā veidā mēs tiekam galā ar savu sirdsapziņu. Jā, mēs to esam izdarījuši, tas rezultāts nav devis, bet nu, sirdsapziņa mierīgi, mēs to esam izdarījuši. Es to nevēlētos. Es tomēr gribētu precizēt varbūt nedaudz to, tad, kāds tad ir jūsu redzējums, jā, ko darīt šajā situācijā? Mans redzējums ir pavisam vienkārši. Ja mēs varam vērsties pie šiem cilvēkiem ar konkrētu aicinājumu, pieņemsim jūsu mikrorajonā tādā un tādā adresē tikos un tikos būs šis vakcinācijas mobilais punkts, kur jūs to varēsiet izdarīt. Un ja tas vēstījums ir arī nevalsts valodā, es šādu noteikti atbalstītu. Bet vienkārši pret tādu formālu uzrunāšanu, lai mēs to būtu tieksīši pēc izdarījuši neatkarīgi no rezultāta, nu, diez vai tas ir pareizi. Nu, formāla uzrunāšana jau skaidrs, ka man liekas visticamāk nevienā jomā nedod pārāk lielu atdevu. Un būtiski ir jautājums, kā tieši cilvēku pārliecināt un kā tieši viņu sasniegt. Tieši tas ir, ko es runāju. Ja mēs runājam jau par konkrētu darbību, ar konkrētu rezultātu, paredzam rezultātu, ja, ka mēs redzam arī šie mobilie vakcinācijas punkti ir efektīgi, ja, viņi to pierādījuši. Nu, šādā situācijā, kādā konkrētā mikrorajonā, es arī pieļautu, ka cilvēki uz šo konkrēto darbību tiek uzrunāti arī nevalsts valodā. Tas būtu tikai loģiski šādos apstākļos. Līdz 15. novembrim burtiski apturēta kultūras dzīve un izņemot dažādas tiešsaistes pasākumus, ko, protams, var organizēt, bet muzeji slēgt, izrādes nenotiek, kino nerāda, koncertus nespēlē. Kāds tad īsti ir atbalsts, kas ir paredzēts tieši jūsu nozares ļaudīm? Atbalsts šodien ministra kabinetā tiks pieņemti tie atbalsta mehānismi, kurus ir izstrādājis ekonomikas ministrija, protams, sadarbībā arī ar citām ministrijām. Un šī atbalsta mehānismi lielākoties
attieksies uz kultūras privāto nevalsts sektoru, gan uzņēmumiem, gan privātpersonām, kas attiecas uz kultūras ministrijas pakļautībā esošajām kapitāla sabiedrībām, valsts iestādēm, tad tur šīs atbalsta mehānismus būs līdzīgi kā iepriekšējā periodā biļešu kompensācija, tātad 80% apmērā no atgrieztajām biļetēm. Ja ar to izrādīsies nepietiekami, tad mēs vēl risināsim kādas papildus atbalsta mehānismus tieši specifiski kultūras nozarei, kā tas ir arī bijis iepriekšējā periodā. Mazliet detalizētāk, ja varu jūs palūgt, kāds būtu tieši tiem privātajiem kultūras un izklaides jomas uzņēmējiem atbalsts? Tad visi tie paši mehānismi, kas jau darbojās iepriekšējā periodā, proti subsidētās darbvietas, apgrozāmie līdzekļi. Šobrīd mēs esam dienas kārtībā, mums ir jautājums arī par atbalstu telpu kompensācijai, bet to mēs tad šīs nedēļas laikā gatavosim konkrētu priekšlikumu kopā jau ar izglītības ministriju, jo šeit mēs runājam par lielu apjomu telpām, gan sporta būvēm, gan kultūras būvēm, kurām būtu nepieciešams vēl specifisks atbalsta mehānisms. Jā, vakar pie mums intervijā bija Latvijas Nacionālā teātra direktors Jānis Vimba. Jūs sakāt, tātad valsts šādām kultūras ministrijas pakļautībā esošajām iestādēm biļešu kompensācijā būs 80%. Jā. Un tātad atbalsts arī paredzēts nevalstiskam sektoram, nevalstiskam organizācijām, producentiem, individuāliem, kas strādā dažādu pasākumu. Jā, tieši tā. Jūs minētie, tie visi būs, iekļausies tādī universālajā atbalsta mehānismā, ko šobrīd ekonomikas ministri izstrādājas un šodien valdības sēdē tiks pieņemts. Jā, skaidrs, lai saglabātu kaut kādu skatu uz nākotni, ir vajadzīga vīzija un cerība un redzējums par to, kas tad notiek tālāk. 15. novembris, pareizāk sakot, 16. novembris. Būs durvis vaļā koncertzālēm, teātriem un kinoteātriem? Es vēlētos, lai tā būtu. Jūs neesat pārliecināti šobrīd? Jā, jūs jau ļoti labi zināt, ka šīs diskusijas mums ir bijušas ļoti karstas un sarežģītas. Un sarežģītas tieši tādēļ, ka mums ir vienlaiks divi ļoti svarīgi uzdevumi, kas jārisina. Tas ir, protams, apturēt šo saslimstības līkni un nepazaudēt šo vakcinācijas tempu, kāds pirms mirkļa mums ir panākts. Un tādēļ arī tās diskusijas ir bijušas karstas, kā vienlaiks ap šos paveikts. Un droši vien jau arī jūs labākā es zināt, ka pēdējie dati rāda, ka vakcinācijas temps šinī mirklī ir nedaudz krities salīdzinoši ar to. Visi dati vēl nav ievadīti. Varbūt tā aina tomēr būs labāka. Mēs ļoti ceram uz to, taču tas ir tas pats galvenais, ko mēs nedrīkstētu pazaudēt šo vakcinācijas tempu, kad mēs panācām mirklī, kad mēs tomēr nodalījām ierobežojumus vakcinētām personām un nevakcinētām personām. Starp citu, Līga Kozlovska mums sarunā uzsvēra, ka viņa uzskata, ka tā bija liela kļūda, ka vasarā netika pieņemts likuma regulējums par obligātu vakcināciju vismaz atsevišķām profesiju kategorijām. Es demokrātiskā sabiedrībā un tādā mirklī droši vien būtu sarežģīti tā īsi teikt par obligātumu un neobligātumu. Es domāju, vienkārši jūs pats uzskatāt, bija labi vai slikti tā darīt? Es domāju, ka ja par to, kas bija, ja jūs man vaicātu par to, kas bija un par to, kas nebija īsti pareizi vai labi, tad es teiktu, ka droši vien, ka kļūda bija tā, ka mēs bijām pārāk optimistiski runājot par šo zaļo režīmu. Sakot, ka zaļais režīms netiks aizskarts un to mēs turēsim tik ilgi, taču droši vien kļūda bija tā, ka mums tomēr nebija konkrēta skaitļa, pie kura tad mēs teiktu, ziniet, jā, mēs turēsim zaļo režīmu maksimāli ilga vaļā, bet tomēr ir skaitlis, pie kura mēs to zaļo režīmu arī ietekmēsim un slēgsim, un mums nevienam laikam nepietika drosmas nosaukt šo konkrēto skaitli, kurā tad mēs ķersimies arī klāt pie zaļā režīma. Nu tas ir noticis. Jā, un šobrīd laikam šī drosme iespēja pateikt, ka šis 15. novembris būs atkal šis datums, kad šis zaļais režīms atgriezīsies. Jāskatās, ir arī citu valstu pieredze, kā jūs zināt, piemēram, Igaunijā līdz šim brīdim strādāja pat arī dzeltenais režīms un kultūras pasākumus. Cilvēki varēja apmeklēt arī ar testiem un uz zaļo režīmu Igaunija pāriet tikai šodien. Un es neteiktu, ka arī Igaunijā ar saslimstību būtu ievērojami jebkā savādāk kā citur Austrumē. Tikai šodien arī Igaunijas ģimenes ārstiem ir stingrs rīkojums par to, ka vakcinācija un cilvēki ar kroniskām slimībām un tamlīdzīgi ir aicināti vispār nedoties pie ārsta. Tas noteikti nav piemērs, ko sakot. Jā, tā kā valstu pieredze
ir dažādi, bet kā jau es minēju iepriekš, kaut kāda vienojošā saite Austrumeiropai diemžēl tomēr ir, un tā ir dziļa mūsu domāšanā. Jā, vēl aktuāls jautājums joprojām par akustiskās koncertzāles projektu. Rīgā lūdzu ieskicējot to virzību, kādi ir pat labam. Jā, tad droši vien jau visi esat dzirdējuši, ka šis uzdevums, ko arhitekta savienība uzņēmās, ir rezultējies ar trīs novietnēm, kuras mēs šobrīd pastiprināti analizējam. Šobrīd mēs esam pie kongresnama analīzes. Nenoliedzami kongresnama teritorija būtu un iespēja kongresnamā būvēt koncertu zāli būtu tā, kas gūtu visplašāko sabiedrības atbalstu. Šeit būtu vismazāk pretrunu novietne, ja lokācija ir izcila, par to nav ne mazāko šaubu. Šobrīd ir diskusijas par to, vai pat tiešām šinī apjomā ar lielāku vai mazāku iejaukšanos, ja pārbūvu būtu iespējams realizēt koncertu zāli. Šobrīd šī diskusija ir jānovērt līdz galam. Rītā mēs tiekamies arī ar mūzikas padomu, vēlreiz analizēsim šo pētījumu. Es ļoti ceru, ka tas ir iespējams, taču šī gadījumā tas tomēr būs ekspertu slēdziens un kopā arhitekta savienības slēdziens, vai tas ir iespējams, jo visādi citādi šī būtu viena vieta, viena novietne, par ko es ļoti labprāt iestātos un atbalstītu, ja vien tas ir iespējams. Ko mēs ļoti sekosim līdzi šīm diskusijām, ar kādiem rezultātiem tas vainagosies, un kā jūs teicāt, šodien valdībā tad skatīs atbalsta mehānismus, un atbalsts ir paredzēts gan valsts iestādēm kultūras, gan arī privātajiem uzņēmējiem, kas darbojas kultūras un izklaides jomā. Paldies. Paldies šorīt par sarunu. Kultūras ministrs Naurs Puntuls šorīt pie mums.